Mēs atrodamies dekoratīvās mākslas un dizaina muzejā, kur norisinās 21. Rīga Fashion Week atklāšanas skate. Mūdas nedēļa atklās zīmols Recyclet LV ar savu jauno kolekciju etnogrāfija. Šis brends savu popularitāti iegūst pateicoties savai neordinārajai koncepcijai, jaunajiem iedodot otru elpu pavisam jaunā veidolā. Sakiet, kā radās doma par tik oriģinālu zīmolu Recyclet? Doma radās jau 2008. Gadā, kad es tajā laikā strādāju žurnālā dizaina studija. Un diezgan daudz redzēju dažādas dizaina priekšmetus, kas ir veidot no lietotiem priekšmetiem. Tas tolaik jau tā bija kā tāda tendence parādījās dizainā. Bet nu, vairāk tieši interjēta priekšmeta. Un man tas tik ļoti sajūsmināja, ka es gribēju kaut ko darīt patiejā rokā. Un šūšana ir tā lieta, ko es protu. Un tad arī sāku. Sakiet, vai ir arī kāda pārsteiguma mums šodien no jūsu kolekcijas? Šī kolekcija atšķirās no iepriekšējām ar tēmu, jo iepriekš es veidoju vairāk tādas barokālas vakarklēdes, bet man likās, ka dzīvojot Latvijā, tomēr ir svarīgi izmantot tos resursus, kas ir šeit, vietējie, un man pašai tuva ļoti šī, tomēr tautstērpi un dziespas, kaut kāda šīs lietas ļoti mīļas jau no bērnības, un es mēģināju to savu tehniku vienkārši izmantot, veidot tautstērpus tieši tāpat no krekliem un žaketēm, tikai tas dēls ir cits. Vai jūs arī ikdienā velkat savas dizainētās drēbes? Diezgan daudz velku savas drēbes, jā, bet bieži arī tā kā velku kaut ko pilnīgi tādu neuzkrītošu un kaut ko nekādu. Es vēl apģērbs man pašai nav īpaši svarīgs. Sakiet, kāds vispār ir šodien noskaņojums atklāt Fashion Week pirmā skate? Nu, parasti jau ir satraukums tajās skatēs, jo tad uzraucies, vai viss paspēs un vai, vienmēr tā kā trūks laika. Bet, es ceru, ka viss būs labi. Sakiet, vai ir kaut kādi īpaši elementi, kas šodien tiek izmantoti? Kolekcija ir veidot pārsvarā no līnu krekliem un biksēm, no vilnas žaketēm, arī vilnas biksēm. Un rotām izmantoti velosipēdu detaļus un radio. Padomu laiku tādas elektropiedrumu detaļus, kā tam lustras un kaut kādas pretestības, transformātors. Ir arī ļoti tiešām unikāla erentreizes velosipēdu zobrati, kas ir Latvijas, kurās ir izmantotas latviešu simbolu saulīti, kas ir vienkārši brīnums skaisti. Nekas nav jāpavēto, vienkārši ķemīgi jāpārši. Un kāds ir noskaņojums šodien backstage'ā, vai modeles ir satraukušās? Nezinu, es domāju, ka tas ir diezgan mierīgi, jo ir tikai viens skats, un modeles ir no viens aģentūras, dendrija modeles. Es šodien atklāju, prezentēju arī grāmatu, tādu kā savu katalogu, kas veidot sadarbībā ar fotogrāfiju Ilzi Vanagu. Mēs visu vasaru fotografējām kārtas dažādās Latvijas vietās. Un šodien arī būs šī grāmata apskatāmā. Saki, vai jau kādreiz iepriekš esi bijis uz Recyclet modes skatāmā? Patiesībā nē, šī ir pirmā reize. Jā. Vai vispār ir šī brenda piekritēs? Ja godīgi, šī jā, man vispār pirmā reize, kad es kaut ko tādu redzēšu, tāpēc, nē, šī ir pirmā reize. Saki, kas tev šodien mugurā? Šodien, īstenībā, man tas stils vairāk atgādīja tādu ganiņu puiku. Es, īstenībā, gribēju, tā kā šis ir pirmais vakars, un tad es gribēju vispār sākt tā klasiski, tā pavisam vienkārši, lai var pēc tam izklausies, un pēc tam jau mods skatēs, jau bišķi ņodziņa, jau bišķi kaut kas savādās, jā. Vai apmeklēs arī pašam vīku citas skatas? Jā, pavisam noteikti, jā. Es ļoti gatavojos, tā kā gribēs redzēt, kas ir tiešām, ko mākslinieki ir pastrādājuši par šo gadu, un gribēs tiešām redzēt tādu skatu. Kur ir tam mīļākie dizaineri? Man jau patīk Narcis. Uz to es noteikti iešu, tad jā, tas man tāds galvenais, ko es gribu tiešām tikai redzēt. Tu kā stilu pazinēs un saproti stila nianses, kas ir galvenais, uz ko tu skaties, atnākot skatēs?
Jo godīgi īstenībā, ja vienmēr es tur gāju un skatījos un meklēju kaut kāds odziņas, tad tagad īstenībā es sapratu to, ka pats svarīgākais tomēr personība. Jo vienalga, ja tu redzi, ka cilvēkam acis staro, kad ir smaiņas tajā, tad tas ir pats galvenais vienalga, kas ir mugurā. Un tur var mugurā būt jebkas, bet es vienmēr skatos tajā dvēselē, tajās acīs. Un, ja tur tiešām viss ir kārtībā, ja tur ir tas smaiņas personība. Es vienmēr saku šogad modē personību. Sakiet, ko jūs sagaidat no šīs modas skatas? Es nāku no vienas puses kā uz lielu pārsteigumu, jo tas ir atklāšanas vakars. No otras puses ielūgumā vērtīts, kas aizkaldēja lētā, tad būs kaut kas ar krekliem, kaut kas pārstrādāts, kaut kas skaists, interesants. Ui, kas jums šodien ir mugurā? Man mugurā ir H&M Aleksandrs Svenks, jo es pats ļoti gaidīju šo funkciju un esmu mojakas. Tādā melnajā rudenim ļoti piemērotajā. Kā? Kas ir tas, uz ko jūs skatāties atnākot uz modas skatēm? Es modas skatu laikam vērtēju sākot no ielūguma līdz pašam noslēgumam un līdz after partijam. Jo man liekas, tas ir tāds kaut kāds kopums, kas atstāja no dizainera konkrētās sezonas noskaņu.
Saka, kā tev patika šī modes skata? Es patiesībā esmu sajūsmā, jo es ar šo mākslinieci jau biju pazīstama, es jau biju redzējusi viņas kleitas, šādas no krakliem veidotas, bet šodien man pārsteidz tas latviskās motīvs, kas, manuprāt, ļoti ir ienācis latviešiem un plus par tādu kā trendu, par aktualitāti. Un, manuprāt, ir ļoti jauki, ka mākslinieci to ir apspēlējusi un šīs te galvas, tādas segas no jostām, man likās arī nu, ļoti pievilcīgi un kaut ko tādu noteikti gribētos iegādāties. Saki, kuri ir tavi mīļākie latviešu brendi? Man patiesībā ļoti iepaticies latviešu zīmols Zib, jo man patīk, ka apģērbs no kokvilnas, tas ir ļoti ērts, praktisks, piemēram, legging, kuros es varu gan aiziet uz kādu pasākumu, gan arī justies ērti, vienkārši braucot mašīnā un saliekot kājas tādā krustiņā. Bet vēl noteikti man patīk, patiesībā daudz latviešu zīmoli un nav tāds viens favorīts tāds izteikts, bet no katras cenšos atrast kaut kādas nianses, detaļas, aksesuārs no viena brenda, atkal kāds krekliņš vai blūzīt vai klēt no cita brenda un tā. Es vispār par latviešu brendiem un zīmoliem, tā kā baigi jauki, ka mūsēja kaut ko dara. Šodien īpaši tāds piemērots modes skatai. Jā, beidzot es izvēlējos pagodināt dizaineri un apmeklēt tā paša dizainera tērpā, kuram ir skate. Līdz ar to man arī bija ļoti interesanti vērot skati, jo man ļoti interesēja, zinot to nosaukumu šai kolekcijai, kā no krekliem vīriešu var radīt daudz tērpu. Un izrādās, ko var. Un pie tam fantastiskā veidolā. Vai bieži izvēlies tieši šī brenda apģērbus? Nē. Bet es ilgi vēroju, jo man ļoti patīk šī te kuplās vārku daļa. Mums, kā zināms, visām sievietēm gribās justies tādām nedaudz princesēm. Un viņš rada to sajūtu, ka tev un tev tā viss tāds tie smagie krekli un tāds viss tāds pupīgs. Un sākumā man bija doma par svārkiem, bet beigās izlēma tomēr par kleitu. Un tā, nu, šis ir mans pirmais šī dizainera tēma. Vai kaut kas pārsteidz tev šajā skatē? Jā, man tiešām pārsteidz, jo es tiešām nesaprotu, kur var atrast tos krekus, kas ir tiešām mūsu tautstērpu krāsās, jā, un viss. Silo, saki, kā tev patika šī skata? Paldies, tu mani samulsināji, bet katrā ziņā man ļoti patika skati, gan tas etnogrāfiskais moments, gan varbūt back to the basics, jā, un atgriežoties pie pamatvērtībām, atgriežoties pie kaut kā patiesa, dabiska, dabīga, tā varbūt, kas ikdienā mums ļoti pietrūkst. Ja mēs varētu iedomāties, ka mēs varētu dzīvot kaut kur nost no pilsētas, kaut kur atkal tādā mierīgā vidē, kur ir harmonija, kur ir darbs, pēc tam atpūta neliela, bet tu zini, kur tu ieguldi savu enerģiju, tu zini, ka tu kaut ko radi, to siltumu, to maigumu, tā maizes cepšana uzreiz kaut kā man ienāca prātā, uzreiz tādas fantāzijas skaistas, dabai pietuvinātas. Dažkārt ir ļoti jauki atgriezties kaut kādās tādās atmiņās.
Saki, vai ir kaut kas īpašs, kāds īpašs aksesuārs, kas tev palika atmiņā? Tu zini, es visdrīzāk kaut ko no šīs kolekcijas vilktu vasarā atpūtā pie jūras, arī dabā. Kaut kādu noteiktu aksesuāru nē, jo es uzskatu, ka visam ir jābūt balansā. Ja tu esi pilsētā, tad tomēr arī varbūt tik ļoti etnogrāfiskus un momentus nevajadzētu izvēlēties, bet ja tu kaut kur esi ārpus pilsētas, un tad var tādus veidolus izdomāt un tādus variantus sakomplektēt. Patiesību sakot, es arī tevi redzu tajā, un es visas mūsu skaistās daļās meitenes redzu tieši tādā veidolā, un tas būtu arī ļoti interesanti, varbūt kādreiz tāds stailings varētu parādīties, un ļoti skaisti. Kādas ir sajūtas sākoties jaunajai modas nedēļai? Nu, sajūtas ir burvīgas, gaidam veselu modas maratonu 5 dienu garumā. Šodien jau notikusi pirmā skati, kas bija modas nedēļas atklāšanas pasākuma ietveros. Tas bija ļoti savdabīga, man likas, ka tas varētu būt interesanti ne tikai mums šeit dzīvojošiem Latvijā, bet arī ārvalstu presē. Kā modas māksliniece interpretējusi folklora tērpus un atmosfēru dekoratīvas mākslas muzejā. Es domāju, tas bija ļoti interesanti. Un, protams, ka katru vakaru mūs sagaida arī jautras ballītes, kur mēs domājam, ka modas cienītāji varēs izdējoties, iztrakoties un apmainīties, padalīties ar emocijām par to, ko viņi redzējuši katru dienu. Katru dienu ir ļoti daudz skates, prezentācijas, visādi pasākumi. Es domāju, ka būs ko redzēt, būs ko baudīt. Sakiet, vai ir sagaidām kādu pārsteigumu šajā modas nedēļā? Es domāju, katra modas skata ir pārsteigums, ko modas mākslinieks gatavojas vairākus mēnešus, citi pat pusgadu. Un tad jau redzēsim, kam sanāca vislabāk. Vai ir arī jums kādi mīļākie Latvijas dizaineri? Protams ir, bet es nevaru tos atklāt. Lielas paldies! Kāds noskaņojums šovakar Rīga Fashion Week After Party'ā? Īstenībā ļoti labi, jau daudz kur viņš kā atnāca, gan žurnālis, gan ārzemju žurnālis. Mēs esam ļoti priecīgi, ka viņa atnāca. Tā arī viesi no skatis, tas arī ļoti patīkami redzēt šajā After Party un ceram, ka tā turpinās nedēļa tikai sāksies. Vai jūs apmeklēsiet kādu šīs nedēļas skatis? Jā, protams, cerēšu, ka man izdosies apmeklēt. Nu, un kaut vienu, kā bija skatis, nu, paskatīsimies, kā būs. Vai ir kaut kādi Latvijas dizaineri, kas ir jums īpaši sirdī? Jā, man ļoti patīk Narcis, kāds ir Šekurina un arī Emtičur. Ir noslēgusies Rīga Fashion Week pirmā diena. Mēs esam noskatījušies neaizmirstamu modes skatu, apmeklējuši karstu ballīti, kā arī satikuši stilīgus cilvēkus. Lai arī jums, skatītāji, stilīgi šī nedēļa un neaizmirstiet, stils ir veids, kā pateikt, kas jūs esat, nepasakot ne vārdu. Thank you.